Kāds klasis tu esi? Apsardze pie zāles durvīm, izgaismota ieeja, sarkanais paklājs, viss kā īstā Oskara balvas pasniegšanas ceremonijā. Skolēni ierodas tērti vakarkleitās un uzvalkos, kopā ar viņiem vecāki un pedagogi. Kā dzīst Talsu kristīgās vidusskolas direktora Ingūna Gruziņa, šis pasākums nav vienkārša pateikšana paldies par labo darbu, bet gan ģimeņu kopā būšana, kas nereti pietrūkstot jauniešiem ikdienas steigā. Oskars ir viens no pasākumiem, kas ļoti apvieno ģimeni un skolu. Tas jau arī ir mūsu mērķis. Šī ir ārkārtīgi laba dzīves skola arī dzen mūsu jauniešiem, mūsu bērniem. Šodien jau nemaz nav tik daudz to iespēju, kad mazie puiši redz, ka tēti nāk uzvalkos, kaklasaitēs vai tauriņos, dansina mammas. Un mūsu skolā pat ir bijis pagājušajā gadā, kad skolēni mācījās dejot, lai varētu Oskarā dejot skaisti, nevis tikai lēkāt. Bērni mācās kulturālu uzvedību balē. Viņi mācās uzlūgt dāmu, uzlūgt mammu, uzlūgt skolotāju. Oskari tiek pasniegti 15 nominācijās, no kurām vien 3 ir par izciliem rezultātiem mācībās. Skolotājs mans draugs, ikdienas nemanāmais varonis, žēlsirdīgais samarietis, atsaucīgākais vecāks, spicākais skolotāja teiciens. Šīs ir dažas no nominācijām, kurās Oskari tiek pasniegti skolotājiem, skolas darbiniekiem un vecākiem. Nominanti ir skolēni no 5. Līdz 12. Klasei un tie, kuri mācās 4. Klasē, jau nevarot sagaidīt jauno mācību gadu, kad varēs būt par paraugu mazākajiem. Katrai nominācijai tiek pieteikti skolēni, balsošana notiek elektroniski un līdz pat pēdējiem brīdim uzvarētāji tiek turēti noslēpumā. Skolai piederīgi atzīst, ka viņi visi jūtas kā viena ģimene un katrs paldies esot ļoti svarīgs. Ļoti apmulsusi, ļoti laimīga. Es tiešām biju ļoti lielā šokā un es esmu tik priecīga. Jā. Es tiešām centos palīdzēt visiem, kam ir iespējams. Es centos iesaistīties jebkurā pasākumā, tiešām būt kā paraugam citiem, jo es atceros to dienu, kad man draudzene iedrošināja bijušā mūsu skolas absolventi. Viņa teica, ja jums nav paraugu, esiet jūs kā paraugu. Un tas bija tas iemesls, kāpēc es vēlējos būt kā paraugs citiem un iedrošināt citus darīt labu. Es jau smējos, es šeit esmu kā mēbele, jo, nu es nezinu, man patīk šī atmosfēra, man patīk atbalstīt savus bērnus un es par viņiem cīnos, jo man liekas, ka vislabākais jau ir tas, kad ir skolā sadarbības starp skolotāju, bērnu un vecāku. Tā ir tāda neatgriezeniskā saikne. Dievs man laikam devis tādu labu sirdi, ka man viss ir žēl un es pie katra apstājos un mēģinu palīdzēt, risināt dažādas problēmas un saskatīt to, ko varbūt citi nesaskata, bet tas nāk no Dieva. Tas varbūt nav no manis. Nereti balvu saņēmēji ir kā pārsteigums. Skolēnam nav veicies tik labi mācībās, nav augsti sasniegumi olimpiādēs, bet Oskaru saņem piemēram par izcilu humora izjūtu. Kā dzīst direktora, ja tev ir laba sirds, vari sasniegt daudz un nav svarīgi, kāda ir tava vidējā atzīme. Baiba Demberga, Ģirds Grenevits, Talsu televīzija.